šoreiz neliels introduce, kā lietderīgi izmantot, teiksim tā, iepirkumu ratiņus. Vai no Maximas, vai no Rimčika, nu, vai kaut kur vienalga, kur viņi tiek lietot visos lielveikalos faktiski. Šādi te rekurti tā monēta liekās iekšā, viss nice. Bet, ko mēs izdarījām? Uztaisījām metināšanas iekārtāji, teiksim tā, ratiņus, ar kuriem ļoti ērti pārvietot. Te attiecīgi mums ir balons ar gāzi un attiecīgi pašu metināšanas aparāts rekur. Uz ritentiņiem skaisti apakšā plauktiņš. Pavisam nice. Te var novietot visu kaut ko, kaut kāds instruments, attiecīgi kaut kāds metāla detaļas. Plaukts ļoti labs. Šeit attiecīgi, nu, priekšā izgriezām. Ļoti labi viss turās. Te papildu stiprinājums ielikts balonam šinī daļā. Nu, te apakšā arī stiprinājumi tā, lai tas balons nekur netiek projām. Šeit vēl drošībai vajadzētu tādu ķēdīt apkārt uz rokturi. Pēc tam pie balona maiņas vienkārši rokturs izņemās ārā skrūva laukā. Un demontējās nost balonu, nomainījām. Un viss ir nice. Šāds te projektiņš no iepirkuma ratiņiem. Vienkārši ideāli. Galdiņš uz parīte. Nu kaut kā tā. Introduce.